Laikā no 21. līdz 24. aprīlim Latvijas trešās paaudzes universitāšu asociācijas valde devās pieredzes apmaiņas vizītē uz Prāgu, lai iepazītu Čehijas senioru skolu darbību, pieredzi un attīstības modeli. Dalāmies ar pārsteidzošāko. Mani īpaši iepriecināja, kad seniori šeit, kas nāk uz šīm mācībām, ir ļoti iepriecināti, viņi ļoti daudz iegūst un viņi ļoti atvērti, salīdzinot ar mūsu Latvijas senioriem. Čehijā nevienam nav jāskaidro, kas ir U3A. Viņam visiem ir skaidrs priekšstats un viņi uzskata šo parādību par nepieciešamo un neatņēmamo modernas valsts dzīves daļu. Šeit tas ir risināts valstiskā mērogā, sakārtoti normatīvie akti, atbilstoši likumi, atbilstoši valsts finansējums. Man likās ļoti simpātiski arī tas, kad mēs viesojāmies privātā augstskolā, kura arī savā paspārnē šogad ir izveidojusi trešās paaudzes universitāti, kas nozīmē, ka ar viņiem tā ir vērtība izglītot seniorus, izglītot sabiedrību, un viņi saskata senioru veselību kā vienu no sabiedrības veselības sastāvdaļām. Pārsteidza divas lietas. Viena no tām, ka šī trešās paaudzes universitāšu kustība ir tikai valsts pusē. Un te ir skaidri redzams tā saucamais franču modelis, kad tikai valsts atbild par to, lai senioru mūža izglītība būtu dzīvotspējīga, lai seniori būtu sabiedrībā un valsts uzņemās atbildību caur savām augstskolām. Un otrs ir fakts par to, ka Latvijas nevaldības organizācijas, jeb nevalstiskās organizācijas daudz skaļāk runā par to, ka mēs varam būt tēmas pilntiesīgi dalībnieki, tā skaitā arī par trešās paaudzes universitātēm. Un es varētu teikt, ka Latvijā mūsu valsts dzird labāk nekā, mans vērtējums, nekā tas ir Čehijā.